Re, viss ēters ir te! Viņa ļoti vēlas palīdzēt cilvēkiem, izveidojot tādas tehnoloģijas, kas to spēj paveikt. Tā par Latvijas Universitātes biofotonikas laboratorijas vadošo pētnieci Ilzi Ļihačovu saka kolēģi. Ilze saņēmusi L'Oreal UNESCO balvu sievietēm zinātnēm. Viņas vadībā izdevies izstrādāt iekārtu, kas dažu sekunžu laikā ļauj agrīnā stadijā diagnosticēt melanomu. Vai rakstās mūsu kolēģis Ulis Birziņš? Ilze Ļihačova ir Latvijas Universitātes biofotonikas laboratorijas vadošā pētniece. Jau bērnībā viņu interesēja dabas zinātnes un visi dabā notiekošie procesi. Man interesē, kā lietas notiek. Es gribu nevis fantazēt par lietām, kā viņas notiek, bet gribu zināt, kāpēc tā notiek. Šobrīd Ilze pievērsusies ļoti nopietniem un inovatīviem pētījumiem medicīnas fizikas nozarē. Ilze ļoti talentīga, iedvesmojoša pētniece. Kas strādājas jau daudzus gadus mūsu laboratorijā ar ļoti daudzām inovatīvām idejām. Un viņam vienmēr spēj šīs idejas novest līdz kaut kam taustāmam. Noteikti labsirdīga var atrast to labāku pieeju dažādiem cilvēkiem. Tā kā faktiski apvienu komandu. Ilze ir ļoti sirsnīgs cilvēks. Un tas iemesls, kāpēc, manuprāt, viņa ir varējusi strādāt šādā sfērā, ir tāpēc, ka viņai ļoti gribas palīdzēt cilvēkiem, izveidot tādas tehnoloģijas, kas var kaut kādā veidā cilvēkiem palīdzēt un nest kaut kādu labumu cilvēcei. Viens no Ilzes nozīmīgākajiem pētījumiem saistīts ar jaunas metodas izstrādi, kas ļauj agrīnā stadijā diagnosticēt melanomu, tā ir rādes vēža forma. Metodas pamatā ir multispektrālā attēlošana un mākslīgo neironu tīkls. Mēs esam atlasījuši specifiskus viļņa garumus, specifiskus gaismas avotus, ar kuriem mēs iegūstam ādas attēlus. Un ir izveidots diagnostikas parametrs, lai atšķirtu melanomu no citiem ādas veidojumiem. Tas ir dažu sekundžu jautājums, un tas var palīdzēt ārstam pieņemt lēmumu par konkrēto diagnozi. Ir tapusi diagnosticēšanas iekārta, kuru jau tagad savā praksē izmanto ārsts ikdienas darbā Ungārijā. Savukārt Ilzes jaunākais pētījuma virziens ir saistīts ar lāzera speklu attēlošanas tehnoloģijas izveidi, lai ātrāk novērtātu baktēriju reakciju uz antibiotikām, piemeklējot nepieciešamās zāles smagaslimiem pacientiem. Mums pirmie mērījumi jau parāda, ka mēs varam jau noteikt jau pirmo divu stundu laikā pacientam, tas dos ātrāku ārstēšanu, kas smagi slimiem pacientiem ir ļoti svarīgi, jo ātrāk uzsāk ārstēšanu, jo lielāka iespēja viņam ir izdzīvot. Savā profesijā Ilze visvairāk novērtē gudros kolēģus, savukārt lielāko prieku rada brīži, kad darba teorētiskā fāze pāriet praktiskajā, iegūstot gaidītos rezultātus. Ulis Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.